Re, viss ēters ir te! Skanstes tramvaja līnijas projektam apturēts Eiropas Savienības fondu līdzfinansējums, tā paziņojas Centrālā finanšu un līguma aģentūra. Tādējādi aģentūra reaģēs uz korupcijas skandālu Rīgas satiksmē. Divas trešdaļas no gandrīz 100 miljonu eiro vērtā Skanstes līnijas projekta izmaksām bija plānota sekt ar Eiropas Savienības finansējumu. Ja korupcijas risku dēļ projektam finansējums tiks atņemts, jauno līniju varēs apmaksāt tikai ar nodokļu maksātāju naudu. Aģentūra Rīgas satiksmē pieprasīs paskaidrojumus. Pašlaik Rīgas satiksmē, teiksim tā, ir ar pagaidu valdi un ar, teiksim tā, zinām problēmām ar šī projekta īstenošanu. Mēs vienkārši arī apturam maksājumus līdzīgi, kā tas ir daudzos citos projektos, kurās šādi riski ir iestājušies, un arī mēs gaidām pirmkārt paskaidrojumu no klienta, mēs gaidām paskaidrojumu un informāciju, kā tieši tiek menedžēti, kā tieši tiek vadīti šie finanšu riski un arī tie projekta vadības riski, un mēs līdz janvāra sākumam gaidām no Rīgas satiksmes informāciju, kāds viņu viedoklis. Proti, ko Rīgas satiksme plāno darīt šo projektu tālāk. Knaba izmeklēšanas dēļ Centrālā finanšu un līguma aģentūra apturējusi finansējumu arī diviem Daugavpils pilsētas domas infrastruktūras uzlabošanas projektiem. To kopējais līdzfinansējums no Eiropas Savienības fondiem pārsniedz 4 miljonus eiro.